Gudējumu radioklausītāji, es negribu teikt, aha, ir svētdienas pēcpusdiena, ir 5 pēcpusdienā, ka tu jau to zini. Bet patiešām ir svētdienas pēcpusdiena, pūkstens jau pār 5 pēcpusdienā, vēl ir projām jūlijas, kas un vasara, kas mūs lutina. Nākot uz šeien, es pirms tam apskatījos videoklipu, kurā ļoti, ļoti daudz liepājnieku ir kopā šīs dziesmas ierakstā, un tur arī viens tāds džentelmenis rutēnā kreklā, viens, divi, trešajā rindā, bet nu viņi varēja pamanīt, viņš bija diezgan garš, ir arī tagad, un arī dzied šo dziesmu. Sveiks, Juri! Sveiks, Valdi, sveik Liepā, ja? Nu re, atceries to ierakstu filmēšanu? Jā, bet tur jau bija zīmīta arī vēl tāda interesanta, tad, kad taisīja ierakstu un kaut kā tās, tie bija tie laiki, ka mēs gan tu, gan es, mēs par to rādio, nu kad jau nu varējām, mēs tur aizbraucām. Jā. Un es tur vienreiz aizbraucu un satiekt repēs Uldi Marklēviču un šis ierāga man, fau, viņš tā nokļēdzās, zēni, veči, pāvītola aizmirsām uz to ierakstu, ja laikam, uz tieši muzikas ierakstu, skaņas ierakstu. Nu un dziesmas, nu kad dziesma rakstīja, kad tur, nu un pēc tam jā, un tad, nu tad, nē, tad, nu tā kori jāpiedalās. Nu tā kā, es neatceros, vai man tiešām pasauc to kori, vai es atkal gadījos, tur ja te rādiņā vai te televīzijā kaut kā tur. Nu tad jām, tad mēs tur tā kori dziedājām, jā. Bet tad ļoti daudz noteikti gadījās, jo tur bija patiešām, patiešām ļoti, ļoti daudz liepājnieku. Godējumā radioklausītāji Jūris Pavītols, nu jautājums tāds, kas gan viņu nezina, Liepājā, 50 km ap Liepāju, un arī visi tie, kas noteikti visā pasaulē klausās Rietumu radio. Wikipēdijā ir teicis, ka Jūris Pavītols dzimis 1943. Gadā, ir latviešu mūziķis, ir latviešu mūziķis, politiķis, bijušais zemesargs, Latvijas tautas frontes dalībnieks. Ok, lai būtu tā. Juri, sāksim varbūt tā vienu lietu. Tad, kad es tev zvanīju un ar tevi runāju, tu saki, es ļoti labi paēdu brokasts. Varbūt sāc ar to, ko tu, kas tev garšo un ko tu pats, teiksim. Zini, te man Linda, man sieva izsmēja. Es kāds 7 gadus, nu arī katru rītu brokastīs ēdu riņķīšu tādas kopā ar vai no jogurta vai nu kaut kā tādi. Man bija tāds standarts brokasts. Kas tie riņķīši? Kukurūz vai kas tādi apaļie tādi. Mm-hmm. Nu katru rītu. Nu tagad man tie beigušies, tagad mēs atkal katru rītu pa vienai oliņai mazai rupmaizīti un kafiju baltu, bez cukura. Bet garšīgi. To es no tevis dzirdēju, piedodies, tagad es pārdonu kā nopirka. Nu jā, nu man pietiek, jā, to man pietiek brokastīs. Super. Un tagad man būs pāris jautājumi tev. Nu, cilvēks jau var mainīties. Viņš mainās varbūt tik pa brīžiem, atkarībā no situācijas, atkarībā no kompānijas, no garas stāvokļa. Un tas, ka viņš var atbildēt, teiksim, uz vienu un to pašu jautājumu ik pēc brīža savādāk, tas taču normāli. Un aizmirst pirmo atbildi, parasti, ne? Parasti, jā. Nu, tas tā kā kādā... Piektā reize atbildi, kā no jauna. Kā no jauna, bet tas ir labi, jā? Klausies, te tāds jautājums ir, kas tavā dzīvē ir tāds bijis tev pašam tā liekas dīvainis, ko tu esi izdarījis? Ko tu... es esi izdarījis? Jā, un pašam tā liekas, nu tas nu gan ir galīgi tā. Nu... Oi, tad tev šādi jautājumi tev vajadzēja man pajautāt, ka es nāc pa durīm iekšā, lai es apdomāju. Ko es esi dīvaini? A, ko tu pats esi izdarījis? Tu pasaka tā, nu tādu uzvedinošu. Ko tu pats esi izdarījis? Jo es esmu galdu šajā pusē. Ko es esi dīvaini izdarījis? Es tev varētu pateikt priekšā, ko tu esi dīvaini izdarījis, bet es tagad gribu tevis gribu dzirdēt. Ai, man jau liekas, Valdi, ka es esi darījis. Redz, mēs ejam mūsu dzīvi visiem, katram cilvēkam, mums ir, varētu teikt, gājiens miglā. Mēs jau mēs zinām vakardienu, bet mēs nezinām rītdienu. Nu, uztversim to kā miglu. Mēs ejam pa to taku un migla, pēc tam mēs secinām aktupiķis, nu, es gan netur, vai ne, bet tas ir miglas dēļ. Jo mēs jau nezinām, kas mūs sagaida. Tāpēc viss, ko es esmu darījis, vai kas, ko es neesmu izdarījis, varbūt drīzāk, tas ir tās nosacītās miglas dēļ. Ja, un tagad man pateikt, ka tas man bijis apzināts kaut kāds tāds lēciens, viss ir bijis, man liekas, stihiski.
Nu, klāja vaļā, kārts, ko tu gribēji man izdot? Es gribēju tev teikt tā, ka tu sacīji tā kādreiz, ka tu esi jau uzkāpis katlamā, es kurstenī pastāvējis kādu brīdi, un tas esmu bijis dumšs tavs solis. Nu jā, es to biju aizmirst, tas bija stulbi, jā, nu es taču kādreiz lielījos ar to, ka man nav bail no augstuma, man tiešām nebija bail no augstuma, nu, es pat nezinu kāpēc. Jā, varēju uzkāpt uz kurstenī, padomu. Super. Cik daudz mājas. Cilvēkiem ir bail no augstuma un tev nav? Tagad man ir. Tagad ir, ja, nu, tas ir tā seks. Ja, ka, nu, tu vairs nekāp. Jā, tu es vairs nekāp. Tu vairs nekāp. Es... Labi, paliksim pie tā, godam ar radio klausītāji. Jūris uz skursteni vairs nekāpī. Taču dziedāt viņš gan dziedā. Smaržo tā kā smaržo rudenī tā tu atnāksi man pretī tā kā lilies smaržo tā kā smaržo pret vakaru Juri, kā lai to nosauc, tā ir dziesmas cover versija vai teksta cover versija, kā lai to saka? Jo šī dziesma, man liekas, tev ir vairāki varianti, kā viņa izpildīta.
Nē, man pašam šī ir otrā, nu jā, kavēļa versija, jā, bet otrais variants. Tekstam? Nē, nu teksts varbūt tur kaut kāds vārniņš, varbūt kaut kur pamainījās vietiņā vai, ne, vai kāds pietrūk, ja tur melodijas dēļ. Bet nē, bet harmoniskā apstrāde, ja, harmoniskais veids, ja, un melodija, nu jā, otrais veids, otra, nu varētu teikt, mana paša cover versija, mana paša dziesmē, jā. Un to es arī gribēju no tevis dzirdēt, ka tu tās. Aha. Tavai dziesmai. Tad tu tā. Redz, vienkārši tās dziesmas ir tik foršas, kā tu viņu uzrakstīji, tu kādreiz atceries tā pašu pirmo. Vispār, ka pa tekstu runāsim, es nerunāšu to pa tekstu, jo tev, Juri, tāpat kā ļoti daudziem muziķiem, tāpat kā Uldim, kas šeit bija, vēl ir dzēja. Tev arī ir dzēja. Jā, nu toreiz valdī, tad jau bija kas, Imants Ziedonis ir, Čaklo es vēl nepazinu, es jau, nē, nu arī Imants Ziedonis, protams, nepazinu, bet kaut gan es ņem pēc tam spēlēju, man liek, ja nevaldies, mēs ar saimiem spēlējam 50 gadu jubilēju Rīgā, un jā, un tad bija pamatā Imants Ziedonis, un kas, nu kas te vēl bija tur, Viktors Savotiņš parādījās, un tas arī, man liekas, bija vēlāk. Tad man jāpalīdz atcerēties, kas tur bija sākumā, bez Ziedoņa? Ļūdens. Ā, Ļūdens bija, jā. Jā, Ļūdens nu, tev bija, Čaklais arī tev bija. Čaklais, man liekas, bija vēlāk, ne? Ja bija tu, nu vienalga, jā. Nu jā, redzi, toreiz valdi, kurš te atļāvās rakstīt tekstus pats? Jo tad bija, mēs dzīvojam laikmetā, kad zemtekst, mēs faktiski dzīvojam zemtekstos ar to, savu emociju. Uz āru mēs devām to, lai cilvēki, lai nevarētu piesieties vai kaut kā tā. Un tur bija meistars, kas to mācēja izdarīt. Jā, tas bija Ziedonis. Jā, bet, protams, arī šādas te mīlas liriks. Jā, nu, tur viņš bija, nu kurš dzejnieks ir pārspējams? Nu, man Ziedonis tā ir skaitā. Nu jā, Gunters vēl bija jauns, jāsaka tā, Rači. Nu, Račiem, man liekas, tad bija kāds 6-7 gadi, jā. Tur... Nu, tāpēc saka, viņš bija jauns. Jā. Jā. Tas jau nav nekas nepieklājīgs. Ne, nē, tas ir nepieklājīgs, viņam bija 6-7 gadi. Tas bija nepieklājīgs. Nu, es jau nu, to dziesmu rakstīju, nu, tad jau redzies bija arī precējies biju, un godīgi sakot, nu, es rakstīju, it kā tā domādams par savu ģimeni, ja, par, nu, tas viss, nu, man liekas, pat Ingai viņi gan ziedā viņi to dziesmu. Ja, bija tāda lieta. Bija tāda lieta. Grāmatās ir apmēram par tevi, ko tu esi darījis, tas tāds CV, teiksim, tur gan rīzi kaut kā 20 punkti, bet mēs atkal pirms atgriezīsimies pie turienes, es tev gribu kaut ko pajautāt. Pastāst par kādu tādu, pavisam īsi, sev ļoti aizkustinošu brīdi tavā dzīvē. Parasti, ka nāk uz intervijām, visi pasaka priekšā, Juri, būs atmēram šādi jautājumi. Bet, Juri, es tikšu teicu, ka cilvēks var mainīties. At, mēs ienāc iekšā un tu klusēji tā kā tās zvērs. Ja, nu, tā kā tās, nu, neko nesies. Domāju, kad viņš man teiks kaut kādu, ja, kaut kādu. Juri, parunāsim par to. Jo, un tagad pateikt tev, kāda bija jautājums? Nē, tas būtu ļoti labi, un tā brīdī tu domā, ja, tā, jā. Ko tā bija. Nu jā. Nu jā, nu. Jautājums bija? Jautājums bija pavisam vienkārši. Aizkustinošs brīdis tavā dzīvē. Aizkustinošs brīdis. Labi, es tev nemocīšu, tev pateikšu nu. Priekšā, ko teikt. Jūras pavītos par to ir sacījis, kad piedzima mūsu pirmais bērns, tas mīlestībā, paskreizam augstu ūdens dušs, ko citādi nemaz nespēja izdarīt. O jā, tā kā Matīs piedzima, jā, tas bija. Nu, nu katram jaunam cilvēkam droši vien, ka viņš ir devis dzīvību, ar viņu palīdzību devis dzīvību, ja, radībai. Nu jā, tad tas ir tāds brīdis, ko mēs nevaram. Es kādreiz brīnos, kāpēc vecās mammas, arī vectēvs, sapcīt, ļoti kaut kā pārdzīvo, kad mazbērni precās. Es saprotu, ka bērni precās, ja tu te pārdzīvot meitu vai dēls, vai ne? Tad, nu, tas ir pārdzīvojums. Bet kā mazdēli vai mazbērni, tad liekas, nu, ko viņas tur čīngst un pingst bieži vien, un to tu nevar izskaidrot. Tu vienkārši, un tā, kad tu pats esi vectēvs, jā, tad tā saprašana nāks tā, bet saprašana nevis, tu viņu nevar izteikt vārdos. Jā, kad es tagad iedomājos, ka man tur mazbērni tagad ies pie altāra, kaut kāds svešs puišaļi, jā, tur. Jā, bet tas nav izsakāt, to nevar izstāstīt. Bet tas ir fakts. Un tāpēc arī, kāds bija jautājums? Tu jau atbildēji, viss kārtībā. Ā, jā. Paklausīsi, es māju, tad redzēsi, ko tu atbildēji. Sakalot, kas tev iedvesmo darbam, piemēram? Ai, man liekas, ka tas ir kā jebkuram iekniep kaut kas, un es mājās arī neko nedaru, ja pēkšņi gribētu ģitāru paspēlēt.
Pēkšņi, tas ir pēkšņi jums. Vai tu ienāk prātā? Tas ir tā kā alu. Es alu dzeru reti. Nu, un vienreiz skatos televizē, kā viņš putoja tur tā, ja tā, un man nav alus mājās. Nu, tā, pilnīgi neskatot veikalu pakaļ. Nu, tā gribās. Nu, tas ir tāds, tas ir impuls. Man liekas, tas ir impuls tev, man liekas, dzintaram. Nu, kuram tas, tas tā nav? Man liekas, ka viena dzēniece kādreiz teikusi, ja, ka gadi jau cilvēks nesasien mirkļi gan. Ja, un šie tie brīži, kur cilvēki varbūt, teiksim, katrs savā dzīvē atroda kādu foršu momentiņu, alus gribas. Viskārtīgi. Jā, nu jā, bet es neesmu... Nē, es te sapratu, ka tas bija vienreiz. Nu ko, turpinām par mīlestību, jo nakts gal galā ir īsi, un mūsu saruna arī es tikai minūtes 50. Radioklausītāji, ja gadījumā šis būtu, teiksim, viens no jautājumiem, tur grib būt miljonārs, vai kā es jautātu, kas ir šīs mūzikas teksta, ja dzējoļa autors? Jūri, kas ir šīs mūzikas dzējoļa? Manī pamodās ne tikai kaut kāds dziesmiņas atcerētājs, bet arī dišs dzējnieks. Es gan īsti līdz galam nedabūju viņu ārā to dzējas, to smeķi. Nu, visu tādi, ja, ka varbūt cilvēki, es nezinu, varbūt kāds, es sapratu arī cilvēku. Bet, nu, es centos. Es centos. Nu, bet forš? Nu, paldies, jā. Tu jau esi pateicis viss, teiksim, kas ir dabā. Ka itsevišķi vasarā. Nakts ir īsi, nu, jā. Bet dēji, smaržo. Taču arī smaržo. Nu, jā, man patīk gan geometri, geogrāfija, jā, gan laikapstāk. Smaržs, jā. Smaržs patīk, dējis patīk. Dējis patīk. Alus patīk. Reiz mēnesī. Juri,
tu esi dobelnieks. Tā vismaz Wikipēdijā rakstīts, ka tu esi tur dzimis. Ja? Saka, lūdzu... Tēvs Liepainieks. Jā, tēvs Liepainieks. Te ir tāda interesanta lieta. Man patika, vienā runā viens džentelmenis teica tā, ka tie cilvēki, kas piedzims pēc tam, teiksim, nu... Pēc kam? Nu, pieņemsim, kad ir kaut kas, kāds notikums, jeb uzcelt kādu celtni, jā. Viņam liekas, ka tā tur ir bijuši, nu, gandrīz vienmēr. Tu piedzimi pirms būtu vēļņu parādījās. Jā, nu jā. Nu, un tagad es nezinu, cik tālu tu biji klāt tam brīdim, kad tur lika akmeņus un tam līdzīgi būvēja estrādi. Es biju klāt. Nu? Es biju, bet es nebiju daudz klāt, tur bija klāt mani vecāki. Jo bija Rihards Sankēvičs. Redz, uz tiem laikiem, Baldi, uz tiem laikiem es kaut kā vairs nevaru paskatīties ar tā laika acīm. Es dzīvoju šodienā, un es zinu apmēram, mēs zinām, kādas ir vēstures, visas vēstures, nu visus, es nezinu, ja? Bet nu, mēs esam tajās vēsturē bijuši iekšā, vairāk vai mazāk, cits mazāk, cits vairāk. Un līdz ar to šodienas skatījums uz tām dienām jau ir mums ar šodienas acīm. Ja, bet, nu jā, bet ir kaut kādi punktiņi, jā, tas notika tā, Rihards Sankēvičs, tur uzdrošinājums vispār kaut ko tādu iedomāties, ja, bet padomā, tas bija 60. Gadu sākuma, būtībā 15 gadu pēc kārjā, pēc otrā pasaules kara. Kas ir 15 gadi? Ja, un tad tajos, tie bija tie laiki, kad partija, vienīgā mūsu partija, pat bez kādām speciālām norādēm, nu visi jau skatījās tā, tur bija vai nu viens zvans, vai viena telefona saruna, vai vispār bez telefona pateica tā, nē, tā, jā. Viņai bija tāda ietekme, ka visi skatījās uz augšu, bet tie, kas brauc iekšā, tie bija viņiem tā kā uz, nu, tā jau pat bija partija, vai ne, tur. Un tad parodas tāds Rihards Sankēvičs, kas, nu, ne, jo viņš attiecībā es runāju uz to estrādi, cits kaut kādā citā jomā, nu, kāds vietējais, ja, ka nu, viņš tur mēģināja kaut ko labu darīt, tā kā labajos laikos, ulmeņu laikos. Nu, un tad kaut kādā vietā viņam atļauj to, jo bija arī tāda politika, cik es saprotu, valdībai, nu, tai pašai partijai, jā, vai, nu, tad man vispār gari jāstās par tām trījām buferzonām, jā. Nu, bet būt entuziasti, katrs savā, nu, tā kā to kredo, nu, es labi, es arī kaut ko darīju, ja, tur, un Rihards Sankēvičs, un viņš to pūlējās taisīt, nu, kādā viņam atļāvis, es nezinu, es zinu, ka mani vecāki gāja, dēļus nesa, es tur pa kājām maisījos, es biju tāds puišēls, man bija, nu, sējuši tā gādā, cik man bija 12 gadi, ja, 13, kādu naglējus kaut ko atnes kādam tur, nu. Nu, re, tad bet... tu biji klāt pie tā, kā pūtvējiņi, kā teikt, nu, radās, ja tā mēs varam teikt, kā viņas būvē. Kā cilvēks teica tā, ka Rihards Rubīns, kurš savos memoāros, jebkuru vienmēr ir stāstījis, ka viņš samaksājis 500 rubiļu sodu naudu, par to, ko viņš nav paklausījis, bet to estrādi būvējis tālāk, bet pēc tam arī bija pirmais demokrātijas, tāds ļoti labs moments, jo nosaukuma pūtvējiņi, toreiz bija laikraksts, toreiz ar nosaukumu komunists, un tur laikraksta redaktori, jā, uztaisīja aptauju visiem cilvēkiem, un pūtvējiņi vinnēja, tāpēc arī nosaukums pūtvējiņi. Un vēl man viens no tiem cilvēkiem, lai viņam, kā teikt, forši skatīties no mākuma, un maliņš uz mums teica, zin, kāpēc mēs taisījām? Lai jauniem cilvēkiem būtu kur dejot. Jo nebija tāds īsti deja grīdas vasarā. Nu, kaut kur Raiņu parkā vēl kaut kas es neatceros. Es vēl pēc tam mums ballītēm mamma nelaida. Lai būtu kur dejot. Un tādēļ arī, nu, nākošā dziesma būs priekš dejošanas jau. Jā. Un sameklē mani
mani sniegā baltajā. Atnāc un sameklē mani pirmā un pēdējā. Sameklē mani citās debesīs. Atnāc un sameklē mani citās zvaigznēs. Citās zvaigznēs. Citās zvaigznēs. Nu, lūk, Juri, es domāju tā, ka atnācam sameklē mani, jo toreiz jau bija tā, ka ja nebija koncerti Putveņos, tad bija dejvakar, un dejvakar notika trešdien, ceturtdien, piekdien, sestdien, svētdien, bet pat tas tarp bija koncerti. Un tad, ja gadījumā tu, teiksim, to meiteni, kur tev iepatikās, un es tā domāju, kāpēc tu to esi rakstījis atnācam sameklē mani, tu tūlīt teiksi savādāk, tad tu vari nāk šo dejvakarā viņu tomēr ieraudzīt, ne? Kā tur bija? Kāds tu esi tomēr? Jā, Valdi. Zini, tas arī tā pasmaidīja. Tu vēl gribi, lai es tāds esi, bet īstenībā tu tāds esi, saprot. Jā, bet nu... Pastāsti par šo dziesmu. Bet šitā dziesmiņa. Nu, es aizgāju vienkārši pie Gunita Boka, vai ne? Mm-hmm. Jā, un tas bija tas laiks, kad es gribēju kaut ko atkal kaut kādas dziesmiņas rakstīt, un tekstu man nebija, jo parādi bija tajā līmenī, ka nē, nu, ko tie es tekstu rakstīšu, tas nav mans amplua. Un kas no Liepājas bija, tad es domāju, pamēģināšu, es biju dzirdējis, ka viņi raksta tekstus un piedāvājos viņai. Un man tad, jā, viņi man tiešām iedeva kaut kādas 5-6 tekstus, ja nemaldos. Jā, un visā palasīju, un kā es to dzeju uztvert, kādas asociācijas man rodās. Un tad tā es arī, varbūt tur kādu vārdu pamaini, kaut kā tā, lai nu, tas atskaņas vai kaut kā tā. Bet principā tā mūzika ir mana variācija par viņas tekstu. Jā, tur tieši dejošana, nu tad es cuku, tas ir tā kā, tu tā kā saklausīji dejošanu. Tas ir tā kā, kad es spēlēju ar Saimi, Imantam Ziedonim 50 gadu jubilēju, ja? Viņa tekstu, dziesmas ar viņa tekstiem. Tad viņš pēc tam pienās klāt, ja, viņš teica, oj, viņš nebaz īsti, bieži vien, daudzos, ka viņš nebaz nav nu, ka es nezinu, kā es tagad pasaku, ka viņš ir pārsteigts, ka es esmu tos tekstus uztvēris tā, ka viņš par to daudz ko nav pat iedomājies, ka viņa teksts var arī šādi uztvert, kā es uztvēru. Ja, tur, jo tos tekstus, es jau kaut domāju, nu, ko no šī teksta varētu izvilināt ārā, ne tikai tieši tā kā dzēnieks pasaka. Ja kad dzēnieks pasaka, nu tieši, un es to atdarinu, tad jau arī tas vairs nav kopdarbs. Tad es vienkārši bišķiņ pastiprinu vai pavājinu dzēnieka teikto. Ja. Bet tā, ka tu ieliec vēl savu kaut kādu, nu tur izvelc kaut ko no tā dzējas ārā, man liekas, ka tas ir tas knifs. Tā kā tas toreiz, kad tas Ziedons teica, es pat uztvēru no sākuma, likās, ka varbūt tas ir tā kā tāds pārnotums, bet ne, tas nebija pārnotums, tas bija tāds... Labā nozīmē noteikti. Jā, tas bija labā nozīmē, jā. Super. Jā. Vēl Wikipēdijā teikt tā, ka beidzis Latvijas konservatorija, tagad mūzikas akadēmija, iegūst divas specialitātes – orķestra vadītājs un kultūras nama vadītājs. Orķestra vadītājs tu esi bijis vai arī esi bijis kultūras nama vadītājs, Juri? Nē, tas ir tā vispār tāda jocīga, tā fakultāte bija divas straumas bija. No sākuma bija klātiena, kurā es netiku, es aizbraucu uz eksāmenu, un ja viņa tā ir rock fakultāte, es uzrakstīju rock harmonijās, visu tos
solfēģi, ne, bet harmonija, jā, uzdēm, harmonijas izdēms, jā. Un es pēc tam dzirdu, ka tur es, ko, reka, te viņš ir paralēlās kvinds, paralēlās kvarts, ja tas ir, rokmuzīkā tas ir, bet klasikā tā nedrīkst. Nē, un es izskritu tā eksāmenā. Pēc tam bija neklātienes kurs pēc dzīviem gadiem, jo pirmā kursa, ja klātienē gājām ar Hlēviču, tur, Kulakovs, tur, jā. Un tad bija neklātienes kurs, un tad es aizbraucu, saku, uzrakstīju visu tā kā klasikā, jā, tur vai. Pēc tam mēs stājāmies uz rock fakultāti, bet jāraksta klasiskā, klasiskais uzdevums. Es uzrakstīju klasiskā, ā, nu jā, tad man tam pieņēma. Tur atkal bija Mazurs, tur atkal bija nu, cita kompānija tajā. Nu, Mazurs jau pats tā, nu, es domāju, džez muzikā bija liels guru tajā laikā, jā, teiksim. Ienāca mums klasē, kas stāstīs par džez vēsturi, Ingrīda Zemzara pazīstam, jā. Mm-hmm. Un Mazurs bija nokavējies kā students. Un jā, tagad sākās jau lekcija, Ingrīda Zemzara kaut ko mums gudri stāstīs par džezu. Un ienāk Mazurs tagad, vai, un šī, vai Ivar, jūs pie manis? Nē, es esmu students, viņai palika mūsu tevaļa, viņa aiztaisīja savu kladītes siet. Patiec, Ivar, nu pastāstiet mums par tā un par to un to. Un Ivars vienkārši mums visiem stāstīja bez kādām kladēm, bez nekā, džez vēsturi, un viņi pat aizgāja. Super. Ivars bija īstais, Ivai, kas stāstīja, viņam vienkārši vajadzēja papīru, zin kā tajos laikos, vajadzēja papīru. Lai viņš varētu strādāt Melgaļa namā, tur kaut kādās amatā viņš tur bija. Mūziķa karjera jūras sācis Liepājā, un tepat ir gads pieteikts 1966, kad nodibināja grupu Jolanta. Jā, Valdi, tas bija vidusskolas laiks vēl. Es pat nezinu, tā vienkārši mēma, jā, viņa tur, nu, man mēma, ne? Viņa vienkārši tur gribēja, lai puika te pie sāniem ir, un viņa kultūras namā strādāja, man liekas, tur bija, vai tik viņa tobrīd nebija pat direktori. Un nāc jūri, nu, še, vāds puikas, jā, un tad savāds bija tās pabērs Andris, viņš dziedāja tā kā Karls Gots, viņam jā, tieši tāda balss bija. Jā, un Butkevičs Edvards, kas pēc tam, kamēr es biju armijā, viņš spēlēja BBM. BBM pirmot, jā. Un tā es to BBM nedzirdēju, atnāca no krieviem, un tie arī izjaukti ir. Jā, un tā Jolanta bija, un tā mēs tur, bet ko tu mēs tur daudz var paspēlējām, kaut kāds... Mīzī, Līzī, tur kaut ko jau mēs spēlējām, bet tā nekas tur nebija tā. Droši vien, ka tā nebija, bet mums likās, ka, teiksim, Jolanta, tas nosaukums no ģitāra. Ģitāras bija tāds Jolanta. Jā, tā arī bija. Tāpēc bija. Jā, precīzi. Jolanta, jā, Jolanta. Godējumā radioklausītāji, Jūlī mēnesis. Bet man vedekli Jolanta, tas ir. Tas ir daudz vairāk, bet mēnesis Jūlī. Nav eņģeļs pārts
lūgdziesma, Jūlija nakts, noteikti vienam otram no radioklausītājiem, kas vairāk seko līdz latviešu muzikai, būs arī pazīstama Adriāna Kukovas balss, ja, bet viņam tā dziesma pavisam ir savādāka un tev bija pirmā makala, ja? Viņam bija jautra, jā, bet es jau redzu, no jā, viņi patiešo ierakstīja savā rādio, Latvijas rādio, tur bija Blūms, vai ne, un tas uzreiz bija patiešo, un dabīgi šo neviens nezināja. Jā, tiek iedziedēja Kristaps. Kā bija uzvārds Kristapam? Šenbergs, jā. Šenbergs, jā. Nu, šis savukārt, jā, mans gara darbs, kuris multi-instrumentālists, visus instruments ierakstīja pats. Ah, nu, Pols Makartnēs taču arī aizgājot no Beatlesiem, visu rakstīja pats, man liekas. Sākumā, ļoti, jā. Ļoti daudz ir vēl, kas tā paša raksta viss, jā. Jā, bet tas ir grūti. Grūti? Jā, jā. Dzirdēt jaunie censoņi, Juris saka, tas ir grūti, tas, laims izdodas. Varbūt tas nav pareizi arī. Tas nav labi tomēr. Ja tad tev, kad cits pieliek svaig savas idejas, tā kā ar to ziedoni. Mm-hmm. Ja viņš uzraks tekstu, nu, es saklausu kaut ko, un es muzikāli varbūt izvelku tādu vārdiņu ārā, kas tur, ko viņš pat nebija domājis. Nu, tā labāk, ka kāds palīdz. Atgriezīsimies nedaudz vēsturē, un teiksim tā, ka 1972. Gads Juris nodibina grupu un koncertē Liepājas dzinterā. 73. Gadā Republikas skatē. Ansambles ierītojas trešā vietā aiz ansambļa Menuets un Aleksandra Kublinska ansambļa Baltijas balsis. 74. Gada pavasarī Liepājas pilsētas skatē Juri Pavītola ansambles iegūst pirmo vietu un tajā pašā gadā vēlreiz piedalās Liepājas dzinterā. Pēc tam viņš dodas uz Valmieru, nodibina grupu Saim, bet 1988. Gadā atgriežas Liepājā, kur dzīvo un strādā vēl joprojām. Pie darbiem pieskaitam arī trīs bērni – Matīs, Zane un Jurģis. Nu, bet tur jau pagāja 74. Gadā, tad vēl nāk garš posms līdz 82. Gadā. Paga, tu tur rakstīs grāmatā. Jā, labi. Tad tas ir vienkārši, tur, viņi taču arī nevarēja visu zināt, ka tev beidz. Redz, ka mēs tagad arunājam, visi taču cilvēki nevar uzrāt. Nu, kaut kas jāpaliek tev pašam, ko tu var pateikt pēc tam memoāros. Bet saprot, es jau būtu pateicis tagad. Tagad tā grāmata būs biezāka. Nu, jā. Tā es varētu izteikt, izstāstīt tagad, nebūtu tik gari jālas. Tad tev vajag novērtēt, cik biezas grāmatas cilvēki lasa. Cik vajag? Dzintar, cik vajag? Nu, 300 lapas vajag, vismaz. 300, jā. Jā, lapuses. Nu, būs. Būs, jā. Būs. Sarunāts, ka būs. Juri, nedaudz par šo laiku, 72, 73, 74, Liepājas dzintars, jo pēc tam, tu piedalīsi vēl pēc tam? Liepājas dzinterā, kā tādā? Jā, nu, ķiģēli, jā, tas bija, bet tad, man liekas, nosaukums vienīgi, 80. Gadā bija kaut kāds savādāks, tur, kā nu viņš tur bija? 80. Gadā, man liekas, 80. Tas bija, dziesmu, un, nezinu, kā nu viņš tur bija. Nu, tu vēl kaut partija bija izdomājis, vai toreiz gradumai bija? 80. Gadā ir festivāls veltīts 40. Gada dienai, kopš padomi varas atjaunošanas nu, redz, jā, nu, tu mēs ļoti lielu dvēselisko pacēlumu tajā piedalījāmies. Aha. Jā, un, jā, jā, un mēs dabējām pirmo, bagaļ, vai tik nebija dalīta vieta kredo? Pirmā. Jā. Jā, bija tā reize, kad cienītais korespondents Baumanis, Aivars Baumanis, jā, rakstīja vai no padomu jaunatnē žurnālā vai Ziņā, laikam jau jaunatnē. Nu jā, šoreiz arī Līvi izcīrīja pirmo vietu, bet nu kredo handikaps ir neapšaubāms. Tas bija toreiz, jau bet. Nu, ko tu, Pauls ir Pauls, jau, nu, ko tu... Nekā mēs tad nespēlējam vēl Pauli Bēļus. Spēlēt gan. Nespēlēja visu. Spēlēt gan. Jā. 80. Gadā. Bija. Ne, tas jau nav nopēlējums, tas jau tajā ziņā vispār jūs ir maleči, jā. Izmantoja to, ko jā, vajag, nu, jā, nu, cepur nos. Varbūt arī es paskatīšos, tur... kaut ko repertuārs ir ierakstīts vēl atstāts. Mēs tur pērāmies, nu, jā. Juri. Man toreiz, es atnācu no armijas, un tu uzreiz, teiksim, man tur savāds bija jāspēlē Liepājas dzinterā. Man likās, ka pats par sevi saprotams, bet tev uz turienu uzaicināja. Tev tomēr bija lielāka pieredze nekā man sajūtas, ka tev uzaicināja spēlēt Liepājas dzinterā. Man bija pieredze pusgada ilgāk nekā tev. Bet tās Liepājas dzinteras bija, es pat nezināju, pirms tām Valdi, es, to Liepājas dzinteru, tas bija, man liekas, man tā šķiet, ka Liepājas dzinteras bija tāds diezgan nelatvisks pasākums pirms tām. Atceries, Sakoļskis bija tāds, kas tie iesācēja, kas tur kādreiz iesāka to Liepājas dzinteru vispār, tad viņš vēl nebija Liepājas dzinteres, jo viņi jau sāka. Tur bija tāds branģa Sakoļskis un kaut kā tur viņš uztaisīja tādu, nezinu, vietējo
festivāli, bet no Baltkrievijas tur bija atbraucis kāds un kaut kāds. Dzintars jau kā ar nosaukumu Dzintars, Liepājs Dzintars, viņš jau parādījās stipri vēlāk. Un tad tur bija, zini, es tajās dienās vai tajos gados, es vairāk biju tāds puišos, kas vazājās arī netur, ko vajag. Bet man bija armija pareizi, es daudz ko arī nezināju, Imants Kalniņš, kas te bija Liepājā. Tie man bija tādi prombūtnes laiki no Liepājas, un tad es vēl vienu gadu mācījos tajā Politiskā institūtā, tā kā par to es arī varētu nezināt tik sīki. Ja, bet no 66. Gada, 67. un 68. Man tas Liepājas Dzintars tur, viņš nebija, man liekas, toreiz Liepājas Dzintars, viņš nevisai arī interesēja. Bet satiet draugu un kaut kur tam līdzīgi, jā. Nu, viņš pirms, es te tūlīt pateikšu, pirmo reizi viņš kā Liepājas Dzintars ar nosaukumu parādās tomēr 67. Gadā. Jā. Un tā kā, teiksim, man bija tas gods ar tevi kopā piedalīties 74. un 72. gadā, jā. Un 72. Jā, 72. un 74. Nu, lūk, un tad 72. gadā es gāju, vismaz es uz to Liepājas Dzintaru gāju kāds, nu, ja tikai pa mani runā, tad uz tādu kādu, nu, uzlaicinies plezīru. Es nebiju, viņu uztvēru tik nopietni, ka tur ir, jā, bet tajā pašā laikā atbrauc Ariels, tie tur spēlē Beatles. Un tad, ja man arī bija muta vaļā, ja? Nu, man viņas bija jāmāc latvisku runāt Upene Sozoli. Ja? Un man vispār, pirmā reizē man tas Upene Sozoli, viņa pat nevisai lāga patika, ka viņa mums kultursumā tur mēģināja. Es domāju, nu, Upene, šī dziesma, viņai cits raksturs ir. A viņa jau piegāja kā jau svešinieka, man netiek dziesma, bet forši tap citu piegāja. Jā, Nu, lūk, jā, un es uz to Dzintaru arī gatavojos tādu. Neievēlti, mēs izgājām ārā dziesmā Zemgaļa kara dziesmu, gabaliņšu lielo bungu, jā, mēs ar akustiskām ģitārām, kuras nevar apskaņot nemaz īsti lāgā, dziedam tu tā kā tādu auni, jā, bērs man šuva, karas, nu, saprotam, maz teātrīts tāds, jā. Es tagad es jau tik apmēram atceros. Mums jau bija cepurs gal. Vai cepurs bija, jā. Un Edijs, man liekas, viņš savas, viņš Juri, es arī gribu piedalīties avio. Tāds, jā, es saku, nu nāc un spēlē. Saprotu, visi saka, nu, gribi spēlē, gribi nespēlē, jā. Viņš klausās, ko mēs dziedam, ko mēs viņš tik čīgā līdz, baigais Dzintars. Saprotu, nu, tā bija tad, nu, tas, pēc tām jau bija, nu, tad jau es sapratu, jā, ka tā nedrīkst. Jā. Bet vienalga, tu biji laimīgs, vai ne, Juri? Nē, nu, jā, nu, protams, jā. Nu, turpināsim ar vienu dēju, šoreiz valses. Šeit dzīvot starp ģēmijiem.
Gudamā radio klausītāja, Juram bija pirmī dziesmiņa ar nosaukumu, kad jūlija nakts ir īsa un tāda. Arī laiks ir nu, tāds, kāds viņš ir. Es domāju, stunda bija gara, 1000 gadu atpakaļ tikpat gara, kā tagad mums jau arī, teiksim, viņi iet uz priekšu. Juri, es sākšu ar to, ka jebkurš radio klausītājs var tev jebkurā brīdī satikt. Tu esi ļoti atvērts cilvēks, es zinu, ka tu ar visiem runā, ka tev aicina, tu piedalies... Labi, labi. Tu visur piedalies, ja tev, teiksim, nu, pašam tas ir patīkami, jo tu, man liekas, jau var droši izvēlēties. Tādēļ man viens jautājums tev ir. Tev ir tāds veselīgs ieradums šajos tavos gados, ko tev neviens nevar atņemt. Kas ir tavs veselīgais ieradums? Pasaka cilvēkiem priekšā. Es nepīpēju. Ko tu dari? Es nepīpēju. Super. Paliekam pie tā. Es nepīpēju, jā. Nepīpēju, bet tu nepīpēju ar gadus 40, man tā teica. Nu, no 50 gadiem. No 50 gadiem, jā. Tad gadus 20 te ir kļūdījušies. Tik ilgi jau esi. Bet super, Jūra, vai ne? Var, tas tev nebija jāsaka, bet no 50 gadiem. Tas ir labi. Un tad vēl, vai tev arī palicis kāds nu, kaitīgs ieradums, kas tev pašam liekas, tas būtu jāuzvāra? Jā, man garšo dažreiz saldumi, un tad es... Tā man uzkāps vars uz 100 kilogramiem, un tad es sakal, tā, nu, pus neapzināti apstājos ar tiem saldumiem, tad man nokrīt uz 99, un tad es priecīgi, un tad es atkal sēdos. Bet tas, man liekas, ir ļoti normāli, ja cilvēkiem garšo saldumu. Nu, kad daudz radio klausītāji saka, man arī garšo saldumu, tas ir forši. Jā, bet saprotu, ka var aiziet uz ārpus, ka garšo saldumu, tas man tā, tomēr krīt uz nereviem, drusiņi jau krīt uz nereviem, saprotu. Tas ir drusciņi tikai. Tas jā, jā. Mans maldāls tā parāda drusciņi tikai tādā ziņā. Un tad vēl, vai tev ir kāda, tu esi arī paceļojies šur tur, vai tev ir kāda vieta, kur tu nu, tuvākā laikā gribētu aizbraukt, teiksim, te pat uz Zembūtu vai kaut kur tālāk? Nu, mēs tie arī pa Latviju bijām gadus divus atpakaļ izbraucām Vidzemes topūs pie Kalpaka dzimtajām mājām un secinājām, ka Latvija tomēr ir ellīgi skaista. Ka tu to, tā, ja tu katru dienu tad brauc, arī te, ka mēs braucam mūsu Liepāju vai iebraucam ārpus Liepājas, ja mēs to daram katru dienu vai reizi nedēļā, ja, mēs esam tā pieraduši, ka mēs jau pat neskatāmies. Nu, ar tādā Vidzemē es tagad nebija bijis ilgi un aizbrauc, un ar citām acīm es skatos. Ja, un gan jau arī Vidzemnieki atbrauc te, un es esmu lasījis pat kaut kur, kādi jums skaita Liepāja, skaisti, ja. Man tas lika skaisti, man pašiem liekas, ka tas nav kārtībā, tas nav kārtībā un šitas. Ja? A cilvēki saka, hei, kādi jums smuka pilsēta. Bet tajā pēc laikā no ārzemēm, jā, man Šveic. Šveic? Ulamā. A tev vajadzētu trimdā izsūtīt tāpat kā rājā? Ja? Kad tu studīsi? Nezinu. Nē, nu tas tā vienkārši, es domāju, ka tas ir ļoti skaisti. Tur es pavarījos, ka Rājiņa muzejas, es pat Facebookā jā. Ieliku. Rājiņa muzejas, nu kamēr viņi sameklē problēmas, ja? Bet duris vaļā, neviena sarga, nevienas biļetes tur nav jāpār, nekas. Attais durtiņas, ieeja muzejā, lasi tur visas Rājiņa, kas ir tās grāmatiņas noliktas, tur, ko viņš tur darīs, ko nedarīs, aiztais durtiņas un neprom. Super. Rājiņa un Aspāzijas muzejas. Nu jā, tas, ka Latvija ir visskaistākā vieta uz zemes, jā. Tas ir neatņemami. Nepaprotami. Juri, es domāju, ka tu tāpat kā ļoti daudz ceri, uz dāvanām. Uz dāvanām arī, nu, teiksim, Liepājas dzintars, ka būs atjaunots. Ja tev piedāvās vietas žūrijā spēlēt, es pat to nesaku, tev var vienīgais kā īpašo viesu, bet žūrijā tu piedalīsies. Oi, zini, žūrijas gan darbs ir nevisai tīkams. Es esmu bijis viņās daudzās, un, nu, it kā tā ir goda lieta, ja? Nu, ja piedāvā, nu, it kā nav zolīdi atteikt. Bet vispār jau žūrijas darbs ir oj, Valdi. Nu, tas nav, tu vari iet bērniem tur pamācīt, bet tādiem, kas jau spēlē nopietnu mūziku, kas jau kaut ko māk, un tā vēl tur pateikt, nu, zini, tu, jā, nu, tur, nu... Juri, neatrunājies. Vēl jau putveiņi nav gatava, un līdz festivālām mums vēl ir laiks. Redzēsim, nu, nav vienā, jā. Redzēsim, ko tu teiksi tad. Paldies tev, paldies, godēmie radio klausītāji. Dzintarā kautās katedrāls bruņinieks Juris Pavītols. Un jūs teikt, raidījums jā, bija pa Juri, un neskanēja tā dziesma. Nu, kā var neskanēt? Mūsu dziesmas
ir vairogi seni. Mēs tās par pagalviem liksim, daudzu likteņu pilni, mēs elposim kā pakalni Daugavas krastos. Mums acis būs vaļā, un neviens nespēs mūs pārsteigt, un Daugavas gultni aizbērt ar mūsu miesām un kauliem. Ir latviešu tauta, akmens mals un smilts, kuri šais krastos augšu kāpa, lai lejā varētu Daugava plūst. Mūsu dziesmas ir vairogi seni, ja mēs tās pār pagalviem liksim. Ne sapnī, ne mūžos neaizmigsim. Ir latviešu tauta, akmens mals un smilts. Latviešu tauta, akmens mals un smilts. Būs latviešu tauta.